Ciao, ich sehe am Schluss in das Film ein Video. Da ist mein Body Challenge. Und es ist so gut war Sabine. Ciao. Aber wir müssen ja. Ja, und meine Pascalette, was kannst du dir da ist mein Body Challenge? Ja. Tie, kur nezinu, tie to, čo je body change. Tas ir tā, ka tu vienu pirkstuņu paņem, un tad tu aizsien šalli. Šalli. Otram cilvēkam. Un, nu, jūs varat izdomāt, ar cik piegājieniem, piemēram, jūs to darīsiet. Piemēram, mēs, ar cik mēs? Pieciem? Labi, mēs ar pieciem. Piecas reizes būtu tur, un tad jau uzmina, un nedrīkst to pavisu turien braukāt, vienkārši uz vienu vietu, un varbūt tagad uz tik jākārt. Un jā, tas ir tiešām body challenge. Tad ir kur pirmā tā. Es tad tev esi nācis. Vai tu pataisies? Man bija sien. Tu neredzi? Man nācis ap sien. Cerams, viņa ko neredz. Tu man... Man bija... Au! Tu neko neredzi? Nē. Tad labi. Tātad, nāc šī galpusē. Ok. Vēc pirkstiņš. Tu man degunā tikai neiebās savā. Tas ir vaiks? Jā. Vajag mīkstais. Labi, otru lietu. Labi. Ciska. Jā, kā tu zini? Ciska. Tu redzi? Nē, baigi mīkstais, tāpēc, kad es teiktu, ka tu vilktā uz leju. Au, tu man degunā aizspiedi. Nu? Jā, varētu. Deniņi? Nē. Kas tāds bija? Tas bija kakls. Ceturtā lieta tagad. O, fuj! Kaut kas ļoti pretīgs tas bija. Kas nu ir? Kas bija? Tas bija mans opaks. Nē, kas bija šeit, ko es tev... Pils vēlreiz. Kas tas tāds ir? Kaut kas ļoti pretīgs. Krunkains. Šita? Nē. Kas tas bija? Lūpa. Oh, fucking. Tie dos nepareizinājies. Un pēdējā lieta. Skropsta. Jā. Labi, piecas lietas. Pagaiš. Man viss ir migulēns, es neko neredzu. Man viss ir migulēns, Sabīne. Tas ir plakstiņš? Jā. O, un ir atsiņā. Tas, kurš zaudē, tam kaut kas jādara. Kas tas tāds ir? Šeit kaut kur? Jā. Tik ir divi pareizi. Trešais. Jā, tā tagad redzi, tev tā apakšā spīdā, ne? Nē, man acis pat ir ciet. Tīs pareizi. Fui, pagalvējies. Naks. Jā, kā tu zini? Sāpat es zaudējuši. Zinu, cik ir trīs, četri. Cik ir četri pareizi, labi tā vajag. Es nezinu, kur vēl ir. Nu, vēlreiz. Pēc vairāk nevar. Kaut kur pieaušu vai piedalīmīgi? Nu, saki, kas tad ir? Piedalīmīgi kaut kur.
Nu, kas tāda pie deniņiem tur var būt? Deniņi? Nē. Kas tas bija? Uzā. Jā. Es domāju, kas ir tāds matājums. Jā! Tātad es zaudēju. Ok, es to lieku. Iepakstīt sev acī. Kaut kur vidū. Ā, man sāp. Tā. Es nenāku tā. Labi, tas dar. Lī. Jā, tātad. Spiežat. Like. Kā arī. Subscribe. Šeit subscribe. Un varat arī atrast manu kanālu. Mums kanāla. Sabīne 12 jeb Sabīne Bergholce, to jūs daži neatcerēties. Jā. Ja tad like un subscribe!